Jebkas, ko mēs rādām, patiesībā sastāv no mirkļiem. Mēs šajā gadījumā, protams, runājam par to, ko es saucu par mākslu vai tās izpausmēm. Vai tā būtu glezna, kurai mēs uzmetam skatienu, tad ir mirklis, kad mēs viņu redzam, un tad viņi sāk dzīvot ne tikai ar tās radītāju, bet arī ar mums, tad notiek šī te katars. Vai tā ir mūzika, ko mēs klausamies, un dīvainā veidā tas viens mirklis, ko mēs dzirdam, piemēram, koncertā, katram no klausītājiem ir savādāks. Un tas ir caur tiem mirkļiem, ko viņi ir piedzīvojuši pirms tam.